Ja slimnīca ir ne tikai droša un moderna, bet arī skaista, tad sāpes vieglāk paciest. Ar šādu domu bērnu slimnīcā Rīgā Torņakalnā taps jauna neatliekamās palīdzības nodaļa un ambulatorais centrs. Šodien ēkām ielikts pamatakmenis un iemūrēts vēstījums nākamajām paudzēm. Plašākā Skīnces reportāžā. Ar zilu spalvu, kas simbolizē dzērvi, bērnu slimnīcas vadītājs kapsulā liek vēstījumu nākotnes cilvēkiem. Un dzērves spalva nav nejauša. Arhitektu vīzijā jaunajā ēkā mazos pacientus tiešām sagaidīs putns un zvērs. Zilā dzērve būs neatliekamās palīdzības simbols, bet briedis gaidīs pie ieejas ambulatoro pakalpojumu daļā. Mēs gribam, lai tie mazie dzīves izzinātāji un fizikas likuma testētāji, kas šeit nonāk, viņi vismaz šeit justos labi, viņiem būtu interesanti un viņiem tā sava sāpe vai kaite būtu pēc iespējas vieglāk panesama. No būvniecības viedokļa slimnīca ir ar speciālām prasībām, ar antiseptiskiem pārklājumiem, lai neklājās baciļi, netīrumi, lai tā vide būtu sterīla. Lai pilns ir ar inženieru komunikācijām speciālām, kas citos būvēs parasti nav, ar skābekļa sistēmām, ar māsu izsaukuma sistēmām, dažādām komunikācijām. Gadā šeit ieradīsies aptuveni 60 tūkstoši bērni pēc akūtās un neatliekamās palīdzības. Pagājušā diennaktī tāda bija 225, tā kā diezgan liels skaits. Un vairāk kā 300 tūkstoši meklēs šeit speciālistu konsultācijas, jeb izmeklējums. Tā kā tiešām šī būs tāda lielākā plūsma slimnīcā. Pēc Covida laika mācības stundas jaunajā uzņemšanā vairākas izolētas palātas paredzētas tieši infekciju slimību pacientiem. Un, protams, būtiski, lai blakus bērniem varētu atrasties māma vai tētis. Vide un viss, ko mēs gribam izdarīt tā, lai tanī vietā, ko mēs šobrīd būvējam, bērni uz sāpst. Objekts iezīmēs jaunus vaibstus visā Torņakalnā, jo netālu būs jaunā stacija, bet uz ēku varēs nokļūt pa Indriķa ielu, nevis traucoties cauri visai slimnīcas teritorijai no vienības gatves vārtiem. Šī nodošana kļūst daudz ātrāka, daudz drošāka, un, protams, arī brigādes ātrāk varēs atgriezties uz līnijas. Projekta izmaksas ir 25 miljoni eiro, un celtnieki cer ēku nodot lietošanā nākamā gada sākumā. Aiki Inciņus, Graudiņš, Latvijas televīzija.